Re! Viss ēters ir te! Šorīt mums ir iespēja iekāpt laika mašīnā, pabraukt nedaudz uz priekšu, uz 5. un 6. augustu. Tad Mežaparka lielajā estrādē norisināsies vērienīgs notikums, savienojot tradīcijas divas dziesmu un dēju. Vairāk nekā 6000 dalībnieku no Latvijas, no ārvalstīm. Kas par pasākumu, par to visu arī tūdaļ plašāk runāsim ar radošo kodolu. Labrīt! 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 Nosaukšu visus, tā, lai neviens nejūtas apdalīts. Edžu Sarums, idejas autors un producents, arī Dzēna Uģis Prauliņš, komponists, muzikālās daļas vadītājs Mārtiņš Klišā. Mākslinieckais vadītājs un virsdiriģents, un Agris Daņeļevičs, arī horeogrāfs, virsvadītājs, arī mākslinieckais vadītājs. Dziesma dejo, deja skan. Tā es pareizi pateicu, ja? Es nezinu, Edžu, sāksim ar jums varbūt. Formas apzīmējums pats par sevi jau liek domāt, ka šis ir kaut kas nebijis vai unikāls. Kā šī ideja aizsākās? Kam piedzima? Kā piedzima? Nu, es par to iesāku skaļi runāt, bet mēs kopā viņu attīstījām. Es nevarētu teikt, ka ideja bija man vienam, bet es esmu dejojis Mežaparka estrādē lielā korpavadījumā, un tur laikam tā ideja arī radās, ka kāpēc gan mēs nevarētu darīt šīs lietas kopā, nevis viena stadionā, otra estrādē. Un arī mūsu viena no titulu dejām, latviešu skatītiskā tautas dejās, ir Es mācēju dansi vai Stulģi Žagats, un tā ir tipiska kora dziesma, viņa bez kora nemaz nevar. Nu, un tad mēs arī to liekam kopā un daram. Kāda bija tā pirmā reakcija? Visi tā kā, jā, esam gatavi vai varbūt arī kaut kāds skeptiski? Nu, kā tad tur tas viss izskatīsies, skanēs? Nu, man bija jā. Man bija jā, īpaši pēc pagājušajos svētku kopā sanākšanas brīža, dažos tādos spilgtos noslēguma koncertu momentos, kad es sajūtu to kopā būšanu, to īsto, patieso tādu emocionālu un piepildīto kopā būšanu. Man bija jā, 100% uzreiz. Man arī praktiski. Tā. Tieši kā Edžu uzrunāja, viņš teica, o, taisam, taisam. Jā, jo ideja, man liekas, nu, tā ideja vienmēr ir, tā teiksim, nu, viņa ir bijis grūtības vienmēr ar tehnisko nodrošināt. Tāpēc, kad Mežaparks un, teiksim, tie milzīgi attālumi un skaņa un tā tālāk, tas vienmēr bijis kā liels izaicinājums, arī šoreiz, protams, bet tādēļ arī varbūt tās vienmēr ir bijis tā, kad dejotāji ir vairāk atsevišķi, tiksim, stadionā un kors ir Mežaparkā, un tā kopā būšana ir vienmēr, nu, viņi problemātiski. Tad šoreiz mēs mēģinām tā vienkārši likt uzreiz desmitniekā. Nu, tur ir viss taču visu. Gan loģistika, gan, protams, arī šo žanru saplūsme, gan arī pats tas muzikālais ietvers. Arī Uģis jāiesaist vienots skaņas dizains, vai ne, visam koncertu uzvedumam. Mūziķu sastāvs cik plašs? Tur, man liekas, ir kad 11 vai 12 cilvēku bandā. Bandā, jā. Jā, tas pat muzikāls termins, varētu teikt. Tur ir ļoti dažādas dejas. Tur ir gan tā kā 50. Gadi, tā kā 60. 70. 80. 90. 2000. Gadi, jā, dažādas paudzes, un tas viss jāsliek vienā ansamblī bandā, jā, instrumentālā. Un plus vēl, mums ir, varētu teikt gandrīz supergrupa. Un visu šo stilistiku, lai mēs varētu nodrošināt. Tur būs gan auļi, gan tur būs Gunārs Ordilovskis, pilnīgi jebkāda estētika, ja? Un centīsimies neko nesapostīt, pat arī tur ir pūtei orķestra pārlikumi, ja? Kurus mēs centīsimies nomarķēt, mums tur būs tikai viens trompets, tomēr viens metāla pūšamais instruments, bet mēs centīsimies darīt brīnumus arī šajā netradicionālajā situācijā, ka tiešām spēlē visu vakaru dzīva mūzika, nevis ieraksti. Un cilvēki, jā, tas tomēr jāturas ļoti tādā ritmā, kā dejotāji ir pieraduši, un tas būs izaicinājums. Jā, starp citu, ko saka paši dziedātāji dejotājs, apmēram 6000 dalībnieku no Latvijas un ārvalstīm ir izdevies parunāties ar tiem vaininiekiem. Jā, nu mums ir bijis tās reizes sanākt kopā. Mums ir bijuši nometnes, mums ir bijuši mēģinājumi Mežaparkā, ārpus Rīgas Salacgrīvā un Olimpiskajā centrā. Šobrīd tā atmosfēra ir ļoti labā nozīmē nokaitēta. Dalībnieks gaida pārsteigums, kad viņi pirmoreiz dzirdēs un redzēs Uģa darbu, jo tas arī mums visiem pāriem būs tieši pirms pašas izrādes. Mēs tikai pa īstam dzirdēsim, ko tas nozīmē.
Un tā ir tas liels pluss, es gribēju kaut ko teikt. Ne, es tikai teiktu, ka pašlaik uz tādiem drusiņi arī konserviem, ierakstu sagatavēm notiek mēģinājumi. Jā. Tad redzēs, kas būs. Un es zinu to, ka šī būs tā reize, kad dejotājiem neskanēs teiksim, no ieraksts, kur viņi zina katru akcentu, katru skaņu, katru, kā tas būs. Tad viņiem nāksies ieklausīties mūzikā, ieklausīties katrā instrumentā, skaņā, ka varbūt tās kaut kādu jaunu akcentu un dejotāji ir brīdināti, viņi ir gatavi šim izaicinājumam, jo parasti tā ir kaut kāda problēma. Bet es jūtu, ka šoreiz tas to mēs uztversim kā tādu svaigu elpu, protams. Es mēģinu saprast, tomēr, kurā brīdī koris un banda, ja, vai bands un mūziķi dod muzikālo pavadījumu, dejotāji dod kustības enerģiju, un kurā brīdī tas iet kopā tā pavisam citādāk, jo es saprotu, ka dziedātāji arī dejotāji arī dzied, Mārtiņi, es nezinu, kā tu... Tur, lai bišķi paliek arī kaut kāda intriga, protams, bet... Mūs ir reālisti, kori dziedot, jā. Dejot kaut ko, nevis tikai līgoties savā dziedamajā repertuārā dziesmā. Dažreiz jau izdarās. Koris tam arī līgoties ir diezgan daudz, jo tomēr tā ikdiena un tā dziedāšana jau tomēr saistīta ar kaut kādu tādu skatuves kultūru un specifiku. Es domāju, ka te būs kaut kāda... Es pat zinu, ka te būs izaicinājumi, bet es, protams, viņus tagad neatklāšu. Bet tas, protams, ir atkarīgs no mūsu horeogrāfa, bet korim uzdevumu būs. Kor vīriem tomēr, es zinu, ka īstenojās viens sapnis, jo viņi vienmēr dzied par tām meitenēm baltās zeķēs, viņi vienmēr sapņo par tām meitenēm. Šoreiz viņi to sapni īstenos. Rokstie vien attālumā. No es, pat tuvāk. Te noteikti ir jāpiemin, ka koris ir kopā ar dejotājiem laukumā. Vai pareizāk sakot, dejotāji ir kopā ar kori, mēs neesam atdalīti. Un tas ir tehniskais izaicinājums, bet tehniskie cilvēki ir devuši zaļo gaismu šai lietai, kad koris var būt blakus dejotājiem, un mēs uz to ejam. Tā ir tā lielākā. Klausoties, jūs paši sev esat krietni dzīvi sarežģījuši, man liekas. jā, mēs par to šorīt vēl tas vajag pārunājumu. Mēs vēl nesākam runāt par scenogrāfiju, kas, starp citu, arī, manuprāt, ir vērā ņemams darbs un viss tehniskais mūzikas skaņas nodrošināt. Scenogrāfiju tu pieminēji vietā un arī jauns izaicinājums dejotājiem, jo dejotāji pildīs vien atsevišķos momentos scenogrāfu un arī gaismotāju funkcijas, dejotāju gaismos savu deju laukumu vietu. Bet to darbinās komandu centrs? To darbinās komandu centrs, taču gaismas ķermenis ir pie dejotāju. Ja tagad arī jādara zināmas, ir tomēr, ka mēs esam apgriezuši visu to izrādu otrādi. Un klausītāji jā, estrādes izvietojums. Koru tribīnēs, kas ir pie jaunās... Sidra birs izkārtojumi brīnišķīgs pārskats arī deju un zīmējumam. Es domāju, ka tur ir diezgan labs tas. Kā tu redzi to slīpumu tagad senāk? Tas skatītāji... No operā taču arī slīpums. Labi, operā... Neviens neriko nostrāja. To ekstrēmo gala slīpumu, kas sāks pēc kurtur sektora, to jau mēs neizmantojam. Tikai principā tie uzskrējienam. Un aizskrējienam. Mērogi ir lieli tiešām. Ko tas nozīmē par skatītāju kapacitāti? Šajā uzvedums tomēr būs mega, kurā saplūst dziesma deja. Noteikti arī daudz gribēs šajos dziesmu svētku tāda sajūtās jau iejusties, gaidot lielos. Cik daudz tas ierobežo, neierobežo pašlaik apmainās vietām ar skatītājiem? Varēs pieminēt, ka tā dziesma... Varam mēs arī pateikt noteikti paldies dziesmu deju svētku šeit ir tradīcija, tāpēc, ka bez tās tik īsā laikā mēs nevarētu tiešām sagatavot šādas, šādu te uzvedumu, jo mēs no 1. aprīļa vispār varējām sākt normāli kopā dejot, ja, un ja nebūtu, dejotājiem, jāsaka, jau asinīs un dziedātājiem asinīs šīs lietas, tad mēs netiktu pie šāda rezultāta tik tādā tempā. Es tieši domāju, pat ar ekspertiem par ilgtspējīgu Latvijas attīstību runājām un par to, ko mēs pasaulē varam pastāstīt, pamācīt, parādīt, kā ir šāda uzveduma tādu globālo vērtējumu. Vai šis varbūt vēl uz kādu rekordu Ginesa vai citas grāmatas atzīmē? Man liekas, ka mēs jau visus rekordus šajā tradīcijā un šajā būtībā esam jau sen jau pārsnieguši. Man liekas, ka šis noteikti varētu būt arī viens no tādiem paraugiem, ko mēs varam palepoties.
Nu, man liekas, ka vēl nu, gana daudz darba jums ir priekšā, kā mēs arī dzirdējām. Mēs visu laiku redzam fonā attēlus no mēģinājumiem. Tas ir neseni kādi, pavisam svaigi, jā, tagad burtiski. Nu, sestdien bija 14 stundu mēģinājums Meža parka estrādē ar un vilkām līdz Tumas ielā redzēt, kas notiek tiešām ar šiem te pārnēsājumiem led lukturiem, kā tas viss gaismojās, kā šī arī gaisma dinamika, kā tas viss notiekās un paldies Dievam viss kārtībā ir. Un jāsaka, ka pirms jāņem Olimpiskā centrā mēs arī nostrādājām ar koriem divas dienas un pēc tam sanācām kopā ar dejotājiem un tās arī bija tādas tiešām ražēnas dienas un es teikšu tā, iespējas un sajūtas un tā kopā būšana tur jau sākās reāli. Muzikālajai un scenogrāfiskajai un horeogrāfiskajai un dziedošajai daļai noteikti nu, vēl ir vēl šis tas, jā, paslīpējams. Jā. Protams. Bet mums vēl ir spēka. Vēl ir spēka. Labā ziņa tā ir. Turamies laikrā.